Taču pēterdienas saulēktā vietām gaisa temperatūra pazeminājusies bija līdz plus 4 grādiem. Tūlīt pat parādīsim fotogrāfijas, cik skaisti šis rīts izskatījās agri no rīta mēs, kuri agri ceļamies, un arī vēl citi, kuri agri no rīta piecēlās. Atsūtīja fotogrāfijas Twitterī, kāds šis rīts ir bijis Vecpiebalgā. Vietām bija izveidojusies migla, pat laban jau tā, protams, izklīst. Šādi te caur miglu laužās arī saules stari. Tiešām brīnišķīgs šis rīts bija, tomēr daudz vietu bija diezgan dzestras, kā jau teicu, tātad vietām gaisa temperatūra pazeminājas līdz plus 4 grādiem. Taču kopumā šī Man diena jātāks, un šī nedēļa būs silta. Viņš vienmēr mums sūta labas bildes, bet kāpēc viņš neguļ? Interesanti. Ar ko viņš nodarbojās? Rīta fotogrāfs. Var uzrakstīt, varbūt Twitterī atbildēs. Nesūta tik daudz bildes, nē, sūta. Smukus ir. Labāk, lai sūta, jā, lai sūta. Un, bet tūlīt pat kaut kādu laikapstākļu gaidām. Jā.